Cilvēkus ir nav bīstami tomēr laist sabiedrībā līdz 100%. Mēs nezinām, ka viņi neapdraud šo sabiedrību. Kaut gan tas pieļauj 100%, to laikam nekad nevar zināt. Nu, 100% to nekad nevar zināt, un te man ir jāsaka tā, kad par to tiek domāts. Ir, protams, ja mēs skatāmies šodien uz kriminālu likumu kā tādu, kādas sodi ir paredzēti par šādiem noziedzīgiem nodarījumiem, jāsaka, ka šī amplitūda ir diezgan plaša. Līdz pat brīvības atņemšanai jau diezgan ilgā periodā. Un šobrīd ir tāda situācija, ja šis cilvēks ir izcietis pilnu brīvības atņemšanas sodu, vai viņam, piemēram, šī brīvības atņemšana ir piemērota nosacīta, un viņš atrodas probācijas dienas redzeslokā, tad, kad sods tuvojas beigām. Jā, mums ir šie riska vajadzību novērtēšanas instrumenti. Mēs saprotam, ka joprojām ir augsts risks, bet jebkurā gadījumā sods ir beidzies, un cilvēks atnāk atpakaļ sabiedrībā. Ideālā variantā būtu būtu risinājums šāds, kad šī iestāde, kas izpilda sodu, sodam tojoties beigām, saprot, ka pastāv joprojām augsts risks, ka tas darbs nav devis vēlamo efektu, un varētu rosināt šo personu arī tā kā, turpmāk uzraudzīt, kas varētu būt kā preventīvā uzraudzība. 2014. Gadā ir pieņemta arī Eiropas padomes direktīva par bīstamiem noziedzniekiem, kas arī pārredz un kuras ietvaros arī mūsu valstī tiks izstrādāta šāda bīstamu personu uzraudzība pēc soda izciešanas. Bet, tas ir paredzēts ar 2018. Gadu, bet pozitīvi ir tas, ka par to tiek domāts un par to tiek šobrīd diskutēts, kā tas būs, vēl ir pāragri runāt, bet risinājums ir, viennozīmīgi ir. Vai viesnīcai arī ir kaut kāds sakars šajā visā? Nu, redziet, viesnīcas personāls ir mūsu sabiedrība. Mūsu sabiedrības daļa. Un te mēs atgriežamies pie jautājuma par sabiedrības līdzatbildību. Par mūsu ir katra līdzatbildība, kā mēs reaģējam uz notikumiem apkārtējā dzīvē. Tas ir viens gadījums, ir arī citi gadījumi, kur ir zināmi, kad pieņemsim kaimiņos, bērns regulāri vakaros raud. Bērns atsakās dot savam tēvam roku, viņš baidās no savu tēvu. Jautājums ir, cik ilgi mēs uz to noraudzīsimies, cik ilgi mēs to paturēsim pie sevis un kad mēs par to sāksim runāt un tomēr vērsties pie pēc padomu un palīdzības arī pie apkārtējiem, pie speciālistiem, ko darīt, kā pareiz rīkoties. Arī, teiksim, paši upuri, vai viņi nekaunās, vai viņi nāk un runā par to un varbūt tās sūdzās, teiksim, varas iestādēm, lai, teiksim, šāda situācija neturpinātos. Lielākoties upuri par to nerunā. Un ņemot vērā, ka dzimuma noziegums nereti, ja mēs runājam arī par bērniem, tiek pastrādāts lielākoties no to personu puses, kas jau šo bērnu zin, tie ir vai nu ģimenes locekļi, vai šīs ģimenes draugi, paziņas, tad par šo noziegumu tiek noklusēts. Un nereti, diemžēl, bet ir arī situācijas, kad arī šo personu mātes attaisno savu vīru vai savu dzīvesbiedru rīcību, attiecībā pret saviem bērniem, diemžēl, bet tas tā ir. Kas tieši būtu jādara vecākiem, kā tieši viņiem būtu jārunā ar bērniem un ko bērniem būtu jāņem vērā, lai šādas situācijas vienkārši viņi neiekļūtu šajās situācijās? Nu, šeit jāsaka, mums ir ļoti lieliska sadarbība arī ar Centru Dārdedze, kas arī ļoti daudz šajā jomā ir paveicis un arī iepriekš mēs savu projektu ietvaros arī esam vērsuši tieši arī uzmanību tieši šim virzienam. Bet nu, jāsaka, ka mēs varam to veicināt, bet tā nav valsts probācijas dienesta kompetence vairāk vai mazāk. Bet, protams, ka mēs pie tā jautājuma pieskaramies. Vēl es gribēju pieminēt vēl vienu lietu, tas ir starp institūciju sadarbības modelis, ko mēs arī ļoti aktīvi īstenojam šobrīd un kas arī strādā un ir efektīvs, kur arī viens no virzieniem ir šis sabiedrības informētības joma. Un šī starp institūciju sadarbības ietveros sanāk kopā profesionāļi, no dažādām institūcijām, no valsts probācijas dienas, no ieslodzījuma vietu pārvaldes, ja šī persona ir izciet uz brīvības atņemšanas sodu, no valsts policijas, tāpat tiek pieaicināt bāriņtiesas pārstāvi un sociālā dienesta pārstāvi. Kas notiek šajā starp institūciju sadarbības sanākmēs? Katra institūcija sniedz citiem visiem pārējiem informāciju, ko kurš ir darījis ar noteikto personu. Līdz ar to notiek operatīva informācijas apmaiņa un tiek pieņemts lēmums, ko darīt turpmāk. Virzieni ir dažādi un viens no tiem virzieniem ir tieši konkrēts cietušais, vai viņš ir saņēmis nepieciešamu atbalstu. Un otrs virziens ir šis sabiedrības informētības līmenis konkrētajā reģionā, kur šis likuma pārkāpums ir noticis.